šis video ir tāpēc sadarbībā ar viensā.lv. Kuģis ir piestājis Stokholmā. Šodien es pafilmēšu mazliet, kur es Stokholmā plānoju pavadīt savu laiku. Tā ir jāsamaina mazliet naudas, jo Zviedrijā nav eiro. Sažnā kuģīšu cauri terminālam bija diezgan garš. Gribas man nesika cilvēks man nāk rīt. Kā es filmēju, ko es runāšu? Mazās mini brokastiņas, ābolu špinātu, salerijas, smūtijas. Tad paveicās ar laikapstākļiem un ir nenormāls silts, nenormāls saulēns laiks. Es vēlos nopirkt apmēram 10 dažādus zviedru produktus un viņus notestēt. Cits, un viņš zikās pieži. Ui! Zikās, ka caurums pēdāja. Tā mēs paņemsim mazu kafiju. Tur ir tik daudz garšīgi deserti. Overnight oats. Tās varētu būt mārcēti savas pārstas. Un salāti, un smūtiji, un avulsuliņas. Yes, I went to this little thing here and this little thing here. I will film you in. Mēs šobrīd iepazīstamies ar Amadu. Amadu mums rāda dažādas ierakstus un video no koncertiem. Jāatzīst, ka ļoti garšīga kafija un es viņu dzeru bez piena melnu. Matīs arī dzer melnu. Ļoti garš. Amadu dzēra ar pieniņu. Un tētis ir ielicis iekšā gan pienu, gan kakao, gan šokolādi, gan kanēli. Kanēli. Un pirkstu mēs tiem samaisījām. Es šobrīd izbaudu Swedish Eco Brew Nordic Tonic ar... Es nezinu, kas tur klāt ir, bet viņš ļoti rūkts. Mazā Agnesīte sēž uz lauvas. Wow, tā kafija bija tik garšīga. Trigā arī kafejnīcās vajadzētu ekstra lielās krūzes. Un sveiciens Arturam Strautiņam. Man ir jau divi dzērieni somā. Un es uztaisīšu atsevišķu video par to, kā es viņus notestēšu. Protams, ka mēs nevarējām neieiet nevienā mūzikas veikalā. Nospēlē kaut ko zinām, Matīs. Sveiciens Rihardam Fedotovam. Manuprāt, mēs esam nonākuši paradīzē. Es sapratīšu, kāpēc, ka tu visi ir. Kā ir? Stīvi. Ir ok? Jā.
Man laikam patīk šī ģitāra. Tā man arī patīk. Mēs tikko bijām ģitāru veikalā, specializētajā, dārgākā ģitāra, ko es tur redzēju, maksāja ap 50 tūkstošiem eiro. Es tikko atradu vintage mazu veikaliņu. Nē, viņš nav mazu šī liela. Humpaliņas. Man patīk šitāds lietiņas. Tā, es pat nezinu, ko es meklēju, es vienkārši skatos, kas tur tāds esi ir. Es nevarētu teikt, ka šeit ir lēti. Un mēs brauksim ar 13. līniju. Nopietni! Mēs satikām Latvijas presi. Kāds var sanākt, ka mēs iekāpjam vienā un tajā pašā vagonā? Tu mūs izsakoji? Jā. Tu neesi noguris? Tā kafija baigi sašķirīt. Es ar šito GoPro šodien mēģināju visu laiku kaut ko filmēt, pastiešos uz datoru, kā izskatīsies. Nesta. Mēs esam nonākuši līdz mums pēdējai pieturai. Vienu pavadīju Stokholmā. Man netarbalsā plecs. Ir piebārsts soma ar dažādiem našķiem. Matīs ir reāli eksēta, viņš domā, ka iespējams šī būs viņa laimīgā diena un uz Dolling kuģā viņš satiks savu mūžu mīlestību. Au, krrrr! Tā, neliels apdeids par manām kurpītēm. Vispār bija ļoti, ļoti ērti un es tad brīnos. Man bija tāda sajūta, kas visu laiku esmu čībās. Vispār laika šodien bija vienkārši fantastiski labs. Es jūtos pārāk noguris, lai brauktu ar kājām. Tieši. Ok, es nezinu, bet man liekas, ka šie gaiteņi ir reāli spocīgi. Spocīgi. Šim bija jābūt atpūtas braucienam. Es esmu ļoti noguris. Es tikai neko neizdarījām. Bet man ir nenormāli savilgts plecs. Vienkārši nenormāli. Un... Runājot par tām kurpītēm, ja jūs veikalā ieraudzīsiet tās čības un domāsiet, vai jums viņas vajag, es jums iesaku viņas. Viņas tiešām ir tikai čības. Šie ir visi produkti, kurus nopirku. Un jau nākamajā vlogā jūs varēsiet redzēt, kā es viņus testēju un ko es par viņiem domāju.